Mīļie draugi, priecājos šodien uzrunāt Diasporas konsultatīvo padomi. Tiesa gan attālināta, bet es zinu, ka mums būs arī diezgan daudz notikumu šogad, kur mēs redzēsimies arī klātienē. Un vispirms vēlējos pateikties Diasporas organizācijām un arī tādiem mums redzamākajiem aktīvistiem par ļoti ražanu darbu pagājušā gadā. Ar jūsu darbu un ar jūsu atbalstu gan brīvprātīgi, gan Rīgā, gan visā plašajā pasaulē ir norisinājušies vairāki ļoti svarīgi diasporas pasākumi. Viens no tiem, protams, ir Pasaules latviešu ekonomikas un inovāciju fórums, kas šogad bija īpaši kupls. Sapulcējām vairāk kā 600 cilvēkus Rīgā no 28 dažādām valstīm. Un tas tiešām ir veiksmes stāsts gan mums, gan arī gribētos teikt arī jums. Jo tā ir forša vieta, kur mēs visi sanākam kopā un apmaināmies ar idejām un arī kontaktiem un mēģinām atrast tās galvenās domas, kā palīdzēt mūsu ekonomikai augt un arī investīcijas atnest uz Latviju. Tāpat arī skolas jaunatnes dziesmu un deju svētkos šogad piedalījās ļoti daudz kolektīvu no visas pasaules. Vairāk kā 400 bērnu un jauniešu no 17 diasporas kolektīviem bija Rīgā jūlijā un sadraudzējās arī ar daudziem kolektīviem no Latvijas un veidoja tādus jaunas savu draudzības. Jāatzīmē arī Spotlight Latvija biznesa fórums, kas jau tāds tradicionāls mums notikums ASV, kas atkal mums sapulcina gan daudz dalībniekus no Latvijas, gan arī no ārzemēm. Bet arī vēl viena ļoti svarīga lieta - Eiropas latviešu kultūras svētki, kas 3. reizi notika šogad Bredfordā, Anglijā. Un tiešām milzum daudz dalībnieku arī man pašam sanāca tur būt, un daudzas no jums arī iepazīt klātienē, kurus mēs varbūt redzējām tikai attālināti vai sarakstēs. Gribētos atzīmēt vēl vienu lielu notikumu - 60. kultūras dienas Austrālijas latviešiem. Šogad ap jauno gadu kopā ar Diasporas organizācijām izdevās nedēļu norganizēties tādos plašos, foršos pasākumos, sapulcināt visus kopā no visas lielās Austrālijas un ne tikai. Par citām lietām droši vien jāmin mobilās pases darba staciju. Izbraukums bija šogad jāatzīmē ļoti veiksmīgs Dienvidamerikā. Šī ir tā programma, ko mēs kopā ar PMLP un Iekšlietu ministriju vēlamies arī paturpināt nākamajos gados. Atsaucība ir liela, izdevās daudziem mūsu tautiešiem izsniegt jaunus dokumentus, un tas tiešām ir no mūsu viedokļa ļoti, ļoti apsveicami. Taču ne tikai pasākumi, ne tikai pasu stacijas ir svarīga ikdiena diasporas darbā. Arī jūsu plecs, jūsu pastāvīgs atbalsts mūsu darbā Saeimā, mūsu darbā ar dažādiem partneriem, gan Latvijā, gan ārpus Eiropas. Jūsu arī saskarsmē ar savu zemju parlamentāriešiem, ministriem, organizācijām, stāstot par Latviju, stāstot par to, kas ir nozīmīgs Latvijai, stāstot par to, kas ir nozīmīgs arī latviešiem ārzemēs. Tā ir svarīga sastāvdaļa mūsu ārlietu ministrijas darbā. Un gribētu par to jums ļoti pateikties. Jūs esat saklausīti daudzās zemēs. Arī, kad mēs dodamies vizītēs, mums ik pa laikam mūsu partneri ministri no citām valstīm pastāsta par vēstulēm, kas ir saņemtas no latviešiem dažādās zemēs un dažādās pilsētās, par viņu viedokļiem, par tām lietām, kas ir svarīgas mūsu diasporai. Un mēs tiešām to ļoti novērtējam. Jūs esat tāda mūsu palīdzīgā balss, jāsaka. Tāpat arī diasporas ieguldījums tautsēmniecībā ir, to mēs arī redzam. Jāsaka, ka arvien redzamāki ir tie uzņēmumi, kas attīstās Latvijā pateicoties diasporas atbalstam vai investīcijām. Un šis tautsēmniecībā ieguldītais apjoms ir tiešām svarīgs mums, un es domāju, ka svarīgs arī diasporas organizācijām vēl viens veids, kā var to saikni ar Latviju izveidot. Un gribētos novēlēt arī šogad Diasporas konsultatīvai padomei veiksmīgu darbu un daudz dražīgu ideju. Un droši vien Zanda pastāstīs plašāk par plānu 27. un 29. gadam, plānu darbam ar diasporu. Tur ir, protams, vairāk svarīgi virzieni, bet es domāju, ļoti svarīgi būs sabalansēt atbalsta diasporai, atbalsta latviešu valodai un latviskās identitātes kopšanai ar
tiem mūsu darbiem, ko mēs veicam kopā ar tiem cilvēkiem, kas vēlas atgriezties Latvijā, un ar tiem cilvēkiem, kas vēlas atrast arī iespējas investēt Latvijā. Tā kā šeit tiešām būs diezgan rūpīgi jāpastrādā visiem. Vēl viena lieta, ko gribētos atzīmēt, šogad ir zīmīgs gads. Vairākas lielas diasporas organizācijas svin savus jubilejas. Vēlētos apsveikt Pasaules Brīvo Latviešu apvienību ar 70 gadu jubileju, Amerikas Latviešu apvienību ar 75 gadu jubileju, Eiropas Latviešu apvienību arī ar 75 gadu jubileju, un arī Latviešu apvienību Austrālijā un Jaunzēlandē, kas arī šogad svin 75 gadus. Un tāpat arī Latviešu Nacionāla apvienība Kanādā 75 gadu jubileju nosvinēja pagājušajā gadā, un arī tikpat silti sveicieni arī jums. Vēlos pateikties arī par diasporas politisko līdzdalību un arī pilsonisko līdzdalību visos sabiedrības procesos. Protams, šogad mūsu tā lielā aktualitāte ir Saeimas vēlēšanas. Ir sagaidāms intensīvs darbs, gan gatavojoties Saeimas vēlēšanām, gan organizējot vēlēšanu iecirkņus, gan, protams, arī aktīvi balsojot Saeimas vēlēšanās. Un tiešām aicinu visus arī pēc iespējas to arī izdarīt. Diemžēl mēs esam šobrīd tajā situācijā, kad jau 5. gadu Krievija īsteno pilna mēroga iebrukumu Ukrainā, ļoti agresīvu karu, kas skar arī civiliedzīvotājus Ukrainā. Un mēs atzinīgi novērtējam arī diasporas organizāciju ieguldījumu, atbalstot Ukrainas iedzīvotājus. Tā ir mūsu viena no lielākajām aktualitātēm arī Rīgā. Atbalsts ir ļoti dažāds, gan ziedojumi enerģētikas sektoram, gan ziedojumi civiliedzīvotājiem, arī dalība demonstrācijās, arī pasākumu organizēšana, arī vēstules un komunikācija ar mītnes zemes politiķiem par to, cik svarīgi ir atbalstīt Ukrainu. Lielas paldies par to! Mēs esam plecu pie pleca ar Ukrainu, un mēs turpināsim atbalstīt Ukrainu līdz uzvarai, jo miers Ukrainā ir miers arī Latvijā, un miers arī visā Eiropā, un arī plašāk visā pasaulē. Līdz ar to skatāmies uz to ar vēsu prātu, turpinām atbalstīt un darīsim visu, lai pietuvinātu mieru un lai tas miers būtu pēc iespējas taisnīgs un ilgspējīgs. Un visbeidzot, liels paldies par jūsu darbu, liels paldies par jūsu zināšanām, par jūsu pieredzi, ar ko jūs dalāties ar mums, dalāties arī ar dažādiem citiem tautiešiem. Paldies par to, ka jūs esat ļoti aktīvi savās mītnes zemēs un palīdzat īstenot arī mūsu ārpolitiskos mērķus. Es domāju, ka mūsu tālākā sadarbība būs tikpat laba un ražana, un novēlu jums arī veiksmīgu sēdi, veiksmīgu kopā būšanu, un tiekamies citreiz.